Best4Soil ir starptautisks tīkls, kas izveidots ar mērķi veicināt četras labākās prakses augsnes veselībai Eiropā. Sveiki! Mani sauc Saskija. Kopā ar kolēģiem no astoņām valstīm mēs veidojām zināšanu apmaiņas tīklu par augsnes veselību. Šajā video jūs varat redzēt, kā mēs to darām un kādus pasākumus jūs varat veikt, lai uzlabotu un uzturētu veselīgu augsni. Best4Soil ir daļa no Eiropas inovāciju partnerības lauksaimniecības ražīgumam un ilgtspējai EIPAGRI. Best4Soil projektā zinātnieki, lauksaimnieki un konsultanti no 20 Eiropas valstīm apkopo zināšanas par augsnē esošajām slimībām un kaitēkļiem un piedāvā labāko praksi, lai uzturētu un uzlabotu augsnes veselību un auglību. Best4Soil palīdz praktiķiem, pirmkārt, nodrošinot ar datu bāzēm par augsnē esošajiem patogēniem un nematodēm, kas nodara kaitējumu kultūraugiem, un otrkārt, daloties ar labāko praksi, kā ar tiem tikt galā. Visa informācija ir pieejama 22 Eiropas valodās. Projekta partneri kopā veido labāko prakšu apkopojumu, lai uzlabotu augsnes veselību. Augsnes veselība ir augsnes spēja tikt galā ar slimībām un kaitēkļiem, uzturot to populācijas līmeni pietiekami zemu, lai kultūraugiem netiktu nodarīts ievērojams kaitējums. Ņemot vērā, ka ilgstoša intensīva lauksaimniecība rada spiedienu uz augsnes veselību, turklāt arvien pieaug sintētisko pesticīdu lietošanas ierobežojumi, ir steidzami jāmeklē alternatīvas metodes, lai ierobežotu un samazinātu augsnē esošās slimības. Augsekas optimizēšana un atsevišķu pārvaldības pieeju īstenošana samazina iespēju, ka augsnē esošās slimības sasniegs ekonomiski nozīmīgu slieksni vai pat vispār parādīsies. Best4Soil datubāzes un lēmumu pieņemšanas atbalstarīki palīdz individuālajiem audzētājiem izstrādāt augsekas un ieviest labākās prakses veselīgai augsnei. Labākās praksnes veselīgas augsnes veidošanā un uzturēšanā ir komposta vai organisko augsnes ielabotāju pievienošana un zāļmēslojuma vai sekkultūru izmantošana. Šīs prakses var palielināt ražu, uzlabot augsnes veselību, palielināt organiskās vielas daudzumu augsnē un samazināt patogēnu populācijas vai novērst to rašanos. Pastāv vēl arī citas prakses, lai pārvaldītu un izskaustu patogēnu un nematožu uzliesmojumus, vienlaicīgi uzturot veselīgu augsni, piemēram, anaerobā augsnes dezinsekcija, AAD. Un biosolarizācija. Lai piekļūtu visai informācijai, tai skaitā brīvas piekļuves datubāzēm, blogam, video pamācībām un faktu lapām, izmantojiet Best4Soil tīmekļu vietni. Ik viens praktiķis var uzsākt lietot piemērotas augsekas, un innovatīvas stratēģijas, lai kontrolētu augsnē esošos patogēnus un uzlabotu augsnes veselību. Best4Soil koordinātori atbalsta praktiķus 20 valstīs ar informējošiem pasākumiem vai reģionālajām konferencēm. Pēc pieprasījuma koordinātori var noorganizēt seminārus vietējām interesentu grupām, lai sniegtu vairāk informācijas par tēmām, kuras tiek popularizētas ar Best4Soil projektu.